Pusgada būvniecības vietā process 6 gadu garumā. Tik ilgs laiks bija nepieciešams, lai Madonas novada lielākā pirmsskolas izglītības iestāde Saulīte tiktu pie jaunas piebūves. Ielgušās būvniecības dēļ vesela bērndārznieku paudze ir uzaugusi būvlaukumā un beidzot pienākušo atklāšanas dienu bērndārza saime sagaida dalītām jūtām. Šis bija tāds smags un ļoti liels pārbaudījumu laiks. Protams, savā ziņā tas gan saliedēja kolektīvu, gan lika iepazīt cilvēkus, gan iestādē, gan pašvaldībā, gan, protams, iepazīt būvniecības procesus. Un varbūt šis te beigu beigās iegūms, kas ir, kuru mēs tā saucam mūsu brīnums, jo tomēr būvniecību vienu piebūvi gaidīt 6 gadus, nu viņš jau kļuva mums par tādu kā brīnumstāstu. Varbūt nav radījis tik lielu sajūsmas un prieka gaviles. Izrādot jauniegūtās telpas, bērndārza Saulīte vadītāja neslēp, ka darbinieki vēl joprojām nespēja noticēt, ka celtnieki no viņu teritorijas ir aizgājuši. Kad pirms 6 gadiem pašvaldība izsludināja iepirkumu par ēkas piebūvi, neviens nevarēja iedomāties, ka turpmākos gadus Saulītes bērniem nebūs ne savu rotaļu laukumiņu, bet dienas jāvada apvienotās grupās. Gan grupu bērnu apvienošana, gan ārā laukumu. Teiksim, var teikt, pat tāda izdemulēšana, jo būvnieki iesāka būvniecību pameta un tātad šīs te milzīgās dubļu vannas, kas bija visapkārt iestādēji, par ko šobrīd liecina tikai vairs fotogrāfijas. Protams, kad tas ietekmēja. Būvniecības laikā saruka arī bērndārza audzēkņu skaits, tāpēc vadītāja ir īpaši pateicīga tām ģimenēm, kam bija jāsamierinās ar esošajiem apstākļiem. Ja pirms rekonstrukcijas tā bērnu skaits mums bija 268 bērni, tad būvniecības periodā viņš saruka pat līdz 230. Nu, šobrīd viņš atkal ir pieaudzis līdz 250 bērniem iestādē. Izvērtējot kavēšanās iemeslus, pašvaldībā norāda, ka neveiksmes vajājušas jau no būvniecības iepirkuma brīža, kad izvērtējot konkursa rezultātus, pašvaldība neizvēlējās lētāko piedāvājumu. Pašvaldība neizdevās pierādīt, ka viņš ir nepamatoti lēts un iepirkuma uzraudzes birojas līgumus pārskatīt lēmumu un tomēr noslēgt līgumu ar SIACB. Nu, kā vēlāk izrādījās, mūsu lēmums bija pareizs, ja, pirmais, bet diemžēl mums bija jāpild uzraudzības biroja rīkojums un jāslēdz līgumu, ja, un tas vilkās 3 gadus, jāsaka, murga, ja tā varētu teikt, ja, un beidzot vienalga mēs šo līgumu lauzām ar SIACB, kurš vairāk domāja par biznesa taisīšana nevis par to, kā uzbūvēt bērndārzu. Iesāktos darbus paveica pavisam cits uzņēmējs gada laikā, bet ar SIACB pašvaldība tiesājas vēl šobrīd. Tas, kas pietrūkst, jāsaka, lai šādās situācijās būtu kaut kādi argumenti pašvaldībai, šobrīd ir, kā jebkurā tiesā sacensības princips, ja tu uzskati, ka kāds tev sniedz nepareizas ziņas, ja nepareizas datus, melo vienkārši sakot, ja, tad tev ir jāsāk no nulles un jāatrod veidi, kā pierādīt, ka viņš tur, jāsaka, melo vienkārši. Ja. Nav nekāda normatīva. Diemžēl līdzīgi piemēri ir atrodami nevienā vien Latvijas pašvaldībā. Izpilddirektors norāda uz pasūtītājiem nelabvēlīgajiem trūkumiem iepirkuma likumā. Problēma risināt jau vairāk kārt, ir vairāk piegaņa gan pašvaldības savienībā bijusi un rosināt ir grozījumi. Ja, tad, kad ir kaut kādi, varbūt citi iemesli dēļ, iepirkuma likums ir bijis atvērts, ja, bet nu, diemžēl nav izdevies pašvaldībām panākt to, ka šādi kaut kādi normatīvi, pēc kuriem varētu vadīties, ja tiktu noteikti. Taču, kad būvniecības nedienas aiz muguras, mazie bērndārznieki ar prieku izbauda jaunās plašās telpas un jo īpaši aizraujošās nodarbības baseinā.